Jauns gads septembrī sākas ne tikai skolēniem, studentiem un pedagogiem, bet arī televīzijai, jo tieši rudens ir robežšķirtne, kad jaunā sezona top jauni, kā arī pēc vasaras atelpas atgriežas jau zinām un iemīļot raidījumi. Jā, turklāt Latvijas televīzija šogad svin 70 gadu jubileju. Tas nozīmē, ka jau tuvākajā laikā TV ekrānos redzamo papildinās krāšņi un svarīgi jaunumi dažni dažādos žanros, sākot ar analītiku un diskusijām līdz izklaidus šoviem, dokumentālām un mākslas filmām. Uz sarunu šajā rītā esam aicinājuši Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētāju Ivaru Priedu un satura redaktori Vikiju Valdmanu Rozenbergu, kuri mums arī pievienojušies studijā. Labrīt. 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 Ivaru, jauna sezona vienmēr tiek pieteikta ar rūpīgi plānotām, ilgi strukturētām aktivitātēm, protams, un ieceriem, bet vienmēr sabiedriskā mediju darbā mēdz būt daudz neplānotā. Es domāju, te mums nevajag ilgi pēc piemēra meklēt, atceramies Covid, atceramies, kā sākās karš Ukrainā. Ko liecina iepriekšējās sezonas? Kādā proporcijā vispār ir bijis mūsu Latvijas televīzijas darbā šis plānotais un nu, tātad situācijas vai aktuālo notikumu uzspiestais saturs? Jāsaka, ka Latvijas televīzija iepriekšējās sezonas patiešām bija daudz izaicinājumu pilnas, jo īpaši, kā jau jūs teicāt, mums nācās diezgan ātri un jaudīgi pielāgoties jaunām situācijām. Manuprāt, gan 22. Gan 23. Gada sezona, gan tagad 24. Sezona, gada sezonas mūs norūdīja. Mūsu muskuļus, mūsu spēju arī vairoja, un mēs esam gatavi 25. Sezonai daudz labāk nekā jebkad, gan runājot par mūsu satura piedāvājumu, gan arī runājot par mūsu tehnoloģisko veiktspēju kā tādu. Tad var teikt, ka darba organizēšanā šis arī sniedz labu pieredzi, nu varbūt reizēm skarbu, bet muskuļus... Kā saka, ir norūdīgi. Protams, nu, ir tāds teiciens, ka muskuļi aug caur sāpēm. Tā kā, manuprāt, iepriekšējās sezonas mums ir bijušas ļoti labas un ļoti svētīgas, runājot par mūsu pašu izaugsmu. Par izaicinājumiem runājot, Vikija, sabiedriskā medija izaicinājuma alleži ir sniegt visai sabiedrībai gan būtisku, gan noderīgu, gan izklaidējošu, gan arī izglītojošu saturu. Cik plašs piedāvājums nākamajā sezonā ir gaidāms dažādām auditorijas grupām un varbūt šogad ir izbīdījusies priekšplānā kāda jauna prioritāte? Es domāju, ka sezona būs bagātīga. Un šeit jāteic, ka patiesībā sezona sāks jau šonedēļ, jo svētdien startēs de facto kolēģi ar jauniem pētījumiem. Un pēc tam jau nākamajā nedēļā pievienojas viens pret vienu, kas jauns. Tad vēl pēc nedēļas jau šodienas jautājums, ceturtā studija, kurai būs 10 gadu jubileja. Un viss pārējā raidījuma jau septembra pirmajā nedēļā būs ierindā. Tagad tas ir tas nu, gruntīgais pamats, kas piedāvā tātad šo te informāciju, analītiku, pētniecību, un ko skatītājs zina un gaida, bet tieši, kā tu teici, tur pievienosies jaunumi, kas būs arī tieši no šīta izklaidējošā žanra, jo sabiedriskajiem medijiem ir jāpiedāvā arī laba un kvalitatīva izklaide. Vai mēs varam atklāt kādu jaunumu? Nu, mazliet varam, jā, mazliet varam. Es domāju, ka tāds mums pašiem arī gaidīts un izaicinošs un skatītājiem tīkams būs jauns muzikāli izklaidējošs šovs ar tādu interesantu nosaukumu Pārdziedi mani. Es varbūt neatklāšu ļoti plaši, jo es domāju, par to vēl būs informācija arī tālāk. Bet kad tad vismaz ķerties pie skatīšanās? Jā, novembra beigās, sestdienu vakaros. Nu nekas, laiks skrien ātri. Kur tātad astoņi dalībnieki, mūziķi un aktieri katru reizi dziedās dziesmas savā žanrā, kas, protams, viņiem būs arī izaicinoši, jo tas būs kaut kas cits nekā viņi varbūt dara ikdienā. Ceturtdienas būs bagātīgas ar dokumentālajiem raidījumiem. Viens no tiem ir cikls Lībieši, tad un tagad, kas sakrīt arī ar jūsu šī rīta tēmu. Tātad, kur mēs paskatīsimies uz Lībiešu vēsturi, tagadni cilvēkiem, kā tiek koptas un tālāk nestas viņu tradīcijas un valoda. Tad būs arī jauns raidījums ar interesantu nosaukumu Garainis,
kur par pirts rituāliem. Jā, tā varētu šķist, bet nē, tas būs par kultūru, par kultūru un mākslu, kur satiksies dažādi mākslas žanri. Jau zināmā raidījuma literatūra komanda dosies pie dažādu žanru māksliniekiem, uzzinās viņu iedvesmas savotus, darba procesu izzinās un kā iedarbojas dažādi kultūras žanri. Un pašā jau valsts svētku mēnesī pievienosies raidījums Misija Latvietis. Nu, šeit būs ļoti tādi krāšņi stāsti par to, ko mēs varam gan pagātnē, gan arī tagadnē par veiksmīgiem cilvēkiem arhitektūrā, uzņēmēja darbībā, daudzās citās jomās, kuri arī pat vairs nestrādā Latvijā, bet strādā pasaulē, bet nes Latvijas vārdu un nu, ir sasnieguši šo to savā jomā. Tādā dokumentālā žanrā šis raidījums? Jā, tas būs arī dokumentāla raidījuma cikls. Mm-hmm. Bet, protams, ka arī vasarā dažas komandas nav atpūtušās, bet ir arī čakli strādājuši. Tā, ka rudenī būs arī Latvijas televīzijas veidotas jaunas dokumentālas filmas dažādām auditorijām, dažādām vecuma grupām, ja tā drīkst izteikties. Piemēram, būs par reper Gustavo, kurš ir viens no šī mūzikas žanra pamatlicējiem Latvijā dokumentālā filma. Tad jau sev pierādījusi leģenda dokumentēšanas komanda Ilze Stranga, Gunts Lēmanis šoreiz stāstīs par Eduardu Pāvulu, leģendāro latviešu aktieri, bet vēl pirms tam septembrī jāpiebilst, ka mēs svinēsim režisoru Ivaru Selecka nozīmīgu jubileju, un šajā kontekstā ir izveidota filmu arheoloģija, ir skatītāji iecienītas filmu arheoloģijas, šoreiz būs par Ivara Selecka mākslas filmu Zobena ēnā. Mēs viņu zinām kā lielisku dokumentālo filmu veidotāju, bet viņa pūrā ir arī mākslas filmu Zobena ēnā, un par to būs tātad šī te arheoloģija. Nu, saraksts ir tiešām milzīgs. Žanri daudzveidīgi, izklaida kultūra, sports ir, protams, arī analītika diskusijas, bet iespējams daži teiks, nu, kas tur jauns? Nu, labi, bija pavasarī, vasara atpūtās, tagad atkal redz kaut ko taisa un pa vidu kaut filmiņu vēl uzrauj, nu, tā es drusku vulgarizē, bet normāls. Ivar, kā vispār ir, vai nākas dažkārt arī izvērtēt un izsvērt, ko var atļauties turpināt vai no jauna radīt, jo un beigās tie visi ir resursi ietilpīgi pasākumi, kā mēs saprotam, un televīzija tā naudas pārpalikumi, tā, nu, nemēdz kaut kur stāvēt, kādās maisos zeķēs vai kaut kur pagrabos. Jā, bez šaubām. Pie tam, nu, tagad, ja mēs runājam par nākamo sezonu un nākamajām divām, uzdevums ir krasi atšķirīgs, jo mums ir jau rezervētas papildus finansējuma apjomi, un tas izaicinājums ir šo te finansējumu apgūt gan nodrošinot tehnoloģisko attīstību, gan arī domāt, protams, par mūsu skatītājiem un piedāvāt daudzveidīgu saturu. Kā jau Viki teica, mēs atkal atgriežamies pie izklaides žandra, mēs domājam par mūsu skatītājiem, piedāvāsim jaunu muzikālu šovu. Mums ir vēl vairākas ieceres jau domājot par nākamajām sezonām, tā ka viss ir tikai pašā sākumā. Mēs skatāmies, kā mēs varam augt gan tehnoloģisko attīstību, gan arī satura piedāvājumu ziņā. Nu, izaicinājumi nekļūst mazāk, un tas patiesībā ir ļoti labi. Ja tas iespējas iet līdz vēlmēm, nu, tā īsi komentējot. Protams, ka nē. Mums kā jau jebkurā no nozares attīstības vingrinājumi, jo tā var teikt, mums ir ļoti daudz un dažādas iespējas. Mums ir daudz piedāvājumu sadarbībai, tāpat laikā mums ir jāizsver mūsu pašu finanšu iespējas, mūsu pašu veiktspēju nodrošināt augstu kvalitatīvu saturu. Līdz ar to, ja kādreiz bija jācīnās par nu, tādu pastāvēšanas jautājumiem, tad tagad ir patīkamāki, bet nemazāk izaicinoši uzdevumi saprast, ko mēs varam darīt vislabāk un pareizajā laikā. Nu, vēl arī viens no izaicinājumiem medijiem ir tā žonglēšana valodas jautājumā starp likumisko regulējumu un vienlaikus arī ģeopolitiskajā kontekstā auditorijas sasniegšanu un saglabāšanu. Kādi jaunumi šajā jautājumā tieši par, nu, par valodas jautājumu saturu piedāvājumā? Jā, nu, mēs pirmdien izziņojām mūsu mazākumtautību multimediju platformas izmaiņas. Multimediju platforma ir mainījusi savu nosaukumu
uz LSM Plus, kas pēc būtības daudz precīzāk un labāk ataino multimediju platformas attīstību. Kopš šīs nedēļas multimediju platforma jau daudz jaudīgāk piedāvā informāciju 5 valodās. Mēs skatāmies, kā attīstīt šos te virzienus un meklējam iespējas pievienot jaunas valodas. Tā kā arī šajā virzienā strādājam, domājam, kā iespējami plašāk un daudzveidīgāk aptvert visas Latvijas mazākumtautību auditorijas. Izskaņā visi šeit aizmirsām par mūsu jauno perspektīvu paudzes bērnu raidījumus vai pieminējis. Man šķiet, ka nē. Cik daudz tur jauna vai vecā labā atgriezīsies arī? Jā, mēs neaizmirstam bērnus jauniešus, pusaudžus. Skaidrs, ka viens ir, protams, lineārais ēters, kur būs jaunumi arī tādiem mazākajiem skatītājiem. Bez Bardaka bēniņos, kas jau ir zināms, tutas lietām, atkal jaunas sērijas, tur vēl parādīsies arī Ričijs Rū un citi raidījumi. Bet es gribēju atgādināt, ka mums ir labas un augošas platformas ārpus lineārās televīzijas, kas ir tieši pusaudžiem, jauniešiem, plusaudzis un 16 plus, kur arī ir bagātīgs saturs un būs arī jauni, tos nevar saukt par raidījumiem, bet YouTube, video, TikTokā, attiecīgi ir arī tādi, kas ir vairāk raidījumi, piemēram, humpalu medības un vēl citi jauni izglītojoši tostarp un izklaidējoši. Tas tajās platformās, satura. Kur arī tā vecuma grupa jā, kur arī attiecīgi cilvēki jā, uzturās. Mēs arī attiecīgi uz to daudz strādājam, lai būtu tur, kur ir šī te auditorija. Faktiski viens ļoti būtisks jautājums ir vienā žanrā, bet primāri jau, protams, kvalitatīvā žurnālistikas žanrā par to, kā šajā dezinformācijas okeānā vai virpulī, kas bieži vien tiecas ieraut ļoti daudzus mediju lietotājus, kuriem varbūt trūkst arī mediju pratības, kā tajā turpināt dzīvot, izdzīvot un piedāvāt maksimāli precīzu, atmaskojošu dezinformācijas saturu vai tieši uz šo arī kādi akcenti? Es domāju, ka tas, ko mēs arī saucam par mediju pratību, ir visu laiku mums aktuāls. Un varbūt tieši arī šādā veidā piedāvājot tādu izglītošu un vienlaikus izklaidējošu saturu, mēs cenšamies parādīt, kas ir arī sabiedriskais medijs un kāpēc ir svarīgs šis te kvalitatīvais un uzticamais saturs, ko mēs turpinām piedāvāt par spīti visam tam, lielajam informācijas, tā teikt, mākonim, kas ir pieejams internetā. Tā ka mums ir jāstrādā un jāturpina rādīt, kas ir sabiedriskie mediji un tā pamazām arī varbūt jaunākas paudzes pieredināt pie tā. Tie ir atslēgvārdi. Kvalitatīvs un uzticams saturs. Un tik tiešām dažādās platformās, dažādām vecuma grupām, tad lai arī laikam ritot uz priekšu vecākiem kļūstot pieredinātu pie kvalitatīvu uzticama mediju. Tieši tā. Paldies. Paldies, ka atnācāt, un lai 70 gadu jubilejas atzīmēšanā šajā zvaigzne zīmē. Mums visiem. Arī jaunā sezona skaisti iesākas, un arī jauku šodien. Paldies. Paldies.